futbola līdzjutēji. 7. mārts 2020. gads esam Liepājas olimpiskā centra manēžā, kur pēc dažām minūtēm sāksies Elvi Florbola līgas spēle, kurklāt izslēgšanas spēle, ceturtdaļu fināla mačs starp Mainiekiem Kurši Ekovalis un Latvijas Hipoteka Oxdog Ulbroka. Liepājnieki ir nolēmuši spēlēt pirmo vijulu, vismaz pēc pirmām divām minūtēm grib biežāk kontrolēt bumbiņu, bet pirmie vārti jau Ulbroks izpildījumā. Pirmais patiesi bīstamais raidījums pa vārdiem šinī mačā atnes veiksmi jeb sekmīgu rezultātu. Pastīsimies vēlreiz atkārtojumā, neviena nepiesakts vārtu priekšā. Ulbroks 23. Numurs. Devits, otrs rezultatīvākais spēlētājs, Liepājnieku rindās un vārti! Šķiet, kad Mihails Kostusevs panāk neizšķirtu šinī mačā. Viss ļoti ātri, dinamiski noritēja. Višereids kapitulē. Kostusevs arī tiek apsveikts. Lūk, cik dārga noraidījuma cena. Morozovs var atgriezt polistim. Un šeit Liepājnieku atbildi nemazāk bīstama. No krastmals uz krastmalu. Un lūk, Kavaļevskis. Tikko bija Liepājniekiem laba iespēja un Ulbroks atbilde. Negaidīts metiens tuvējā vārta stūrī. Pastīsimies vēlreiz. Spēcīgs Kovaļevs skraidījums. Iespējams pat bez asistentiem būs šis vārta guvums atzīts. Paskatīsimies. Kovaļevs apstiprina savu bombardieru status. Kremanis. Nē, tās puses izpildīja piespēle un 2-2. 2-2. Liepājniekiem ātri atbild. Arī šoreiz Ulbrok neatradās ilgi vadībā. Bet nu redzam tāds īsti darba noskaņojums. Liepājnieks sejās vēl apmainieku atbildi. Un tagad jau Ulbroks izgājens un vārtī. Lūk, kā tā teikt, nogrieza uzbrukumu Mainieki. Mainiekiem Ulbroks florbolisti uzreiz paši aizskrēja labā pretuzbrukumā un 12. Minūtē jau jāsaka, šeit zaudējums šajā sērijā, protams, var nedaudz iespaidot arī zināmā mērā psiholoģiski. Nākot sērijā 0-3, protams, atspēlēties ir ļoti sarežģīti. Turklāt otrā perioda 15. Minūtē. Ulbroka pirmo reizi šinī duelī, šinī mačā izvirzās vadībā ar divu vārdu pārsvaru. Tad jāņem vērā, ka rīt abas vienības spēkosies atkārtot. Arī rītdienas mači sāksies. 18:00 un vārti. Varbūt nedaudz iemidzinoši spēlē tagad Liepājnieki. Uz to, tā teikt, parakstījās Ulbroka. Un lūk, Ulbroka vairs nevarēs tā ar pusspēku vai pragmatiski spēlēt. Mums arī pie šāda rezultāta var pragmatiskāk spēlēt, bet... Lūdzo, dāmas un kungi, 4-4. Pikts, Dišereids. Pieļauj, ka Pikts ir uz savas vienības spēlētājiem. Vēl viens raidījums, gols! Pirmo raidījumu Krūmiņš tika galā, bet atsisto bumbiņu ar atkārtotu raidījumu viesi trāpu mērķī un 26. Numurs. Papels visai labi nospēlēja un lūk, ko deva šāda kļūda. Vairākas reizes jau mēs esam redzējuši, kā izmanto Ulbroka
laukuma saimnieku paviršības savā laukuma pusē. Šoreiz tā bija Ivo Popova, atceroties otro periodu, kad tikai vals, nu skaists gols Klameri izpildībā. Šķiet, ka Bumiņai maz bija varianti, kur ielidot. Nu, tomēr atrada brīvu stūri. Skaits, ka lielas emocijas varbūt vēl nav. Pēdējās sekundes, divas, viena. Un šis mačs ir noslēdzies.